Pildītājs no šādām pozīcijām tieši nākot uz āru, strauji pēc pagrieziena šis valkošais metiens. Īsens ir bijis ļoti spēcīgs Jēgram. Metiens no distances pazaudēja bumbiņu, Brants un beigās tā ir vārtos. Spēles 7. minūte. Pēc tam Guido ļoti enerģiski metās iekšā šajā divcīņā, nokrītot pat uz abiem ceļiem. Tas var būt sāpīgi. Rēders met pa vārtiem. Tiesmainieki tikpat ātri arī pazaudēja iespēju turpināt uzbrukumu. Reidzāns metiens par pašu vārtu stabu aizdo bumbiņu, pēc tam bumbiņu lido vārtos. Kristers Leks, nu šeit viņam būs 2 minūšu norāds. Lielvārs Lorbols, līdz ar to nemaz nav iespēja spēlēt šajā skaitiskajā vairākumā. Nav nemaz iespēja pierādīt to, ka pa nedēļu ir sagatavojuši to. Tūtāns met un pēc tam diskutablu Oskars noņēma bumbiņu Rēderam tieši pie paša Ulbruks rezervis soliņa. Tiltiņš mazākumā gūst vārtus un spēles 12. minūte. Situācija Lēvalds. Reidzāts no labas pozīcijas. Bļās. Labi Rēders bloķē viņa metienu. 3 minūtes vēl pirmajā trešdaļā. Lāpiņš. Atver Kārkliņš, bet pēc tam Tiltiņš ir izveicīgākais vārtu priekšā. Krīt gan pragmatiska spēle. Ne tai augstākajā tempā. Daudz pozicionāliem uzbrukumiem, daudz spēlēt uz bumbiņas saglabāšanu. Lāpiņš piespēlē Tiltiņam, Krišāns. Tas laikam būs soda mētiens, saucamais. Laba iespēja panākt 3 vārtu pārsvaru. Lēvās pret Kārkliņu. Vairāks kustības Kārkliņš izseko kustību. Viņam jāspēlē par Reidzāņu, jāspēlē uzmanīgi savā aizvārtē. To arī Plots dara. Kusiņš. Labs metiens pēc pagrieziena padod Saivim. Reiz Spilbergs. Sevērtajā labajā laukuma malā. Iet uz metienu, Spilbergs no laukuma kreisās malas un gūst vārtus. Nedaudz. Veido uzbrukumu, laba iespēle no mētas uz aizupiešu, Jurģis tiek uz metienu. Saspēlē metram, labi Kārkliņš. Kārkliņš tiešām. Plots spēlēs Filmam, nedaudz nepatīs piespēle, uzreiz Spilbergs ir veikls un gūst savus otros vārtus šajā trešdaļā. Ļoti īsā laikā Kārlim Spilbergam smēt. Maiņa jau notiks, pat nepiefiksēja. Gribētu teikt, ka Kārkliņš labi darbojas vārtu palīgā, viņam arī nāk Rūdzīts. Vārtu priekšā, labi pārvietojās Zaits. Nav šoreiz nebija. Man jau no teienas to viegli redzēt un izdarīt secinājums. Labu šoreiz viņai piespēle, pēc tam vēl ekstra piespēle no Lēvalda uz Spilbergu. Feldmans no visai jāsalēņķa met pa vārtiem. Saitkovs labu piespēli viņam izdeva, pēc tam labu un vēl viena vārti mums ir šajā spēlē, numur 29. Reidzants savā aizvārtē. Virknējums, kurš šodien ir visbīstamākais Ulbruks rindās. Vēl viens bīstams moments un vēlreiz bumbiņu vārtos, un tas bija, nesapratu, vai nu Spilbergs vai Lēvalds. Grīnvalds tiek pie rezultīvas piespēles. Ko Sants Lēvalds neizdarīja ar soda metienu, nu to viņš izdara no spēles. Vai centīsies ļoti ātri spēlēt, jau šeit būs noraidījums Jančevskim vārtus. Tagad ir iespēja gūt vienus. Tas būtu pirmais solīts atspēlēšanās virzienā šī vakara spēlē. Kīsnits met no distances, to izdara. Tikai 13 sekundes vajadzēja, lai realizētu skaidrs ko vairāk. Grīnvalds tagad iespēlē Burbo. Vēlreiz Burbo un vēl viens soda metiens tiek nozīmēts šajā spēlē. Nierēs sāk Krišāns. Pasaules čempionātā pret Somiju viņš realizēja. Vienu brīdi bija ļoti naskas uz realizāciju, tagad nedaudz bija ieslēdzies augstais posms, bet ne šoreiz. Un tagad Saitkovs vienā pieskārienā, Brants reaģē.
Liels prieks. Un cieņa viņiem. Arī komanda ir iedzinējis 6 vārtiem. Pa vārtu stāvu met Skudra. Pēc pagriezuma. Nebija gan arī uzreiz vienā pieskarā vienkārši izdarīt metienu Udim šajā epizodē. Jēgers iet zvalkošo, labi nospēlē Spielbergs aizsardzībā ar Noju. Regulāro 7. vietā. Vienu brīdi varbūt arī bija tādas pat šaubas vai bažas. Būs noraidījums. Vai varētu tikt izslēgšanas spēlēs? Ceturtdaļa finālā gūstot pa 2 vārtiem. Tas arī varētu būt šis klupšanas akmens, kāpēc neizdodas. Arī 8 ielaist tie noteikti pa daudz. Bet nē, tā tomēr nebūs. Spēles 60. minūtē Feldmanis.